Divu dienu sanāksmē par mieru Ukrainā, Šveicē pārstāvēts aptuveni 100 pasaules valsts un starptautiskās organizācijas. Ieradies arī liels skaits žurnālistu. Šī ir pirmā šāda veida sanāksme, šāda mēroga sanāksme kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma Ukrainā. Pasaules valstu vadītāji un citas augsta līmeņa amatpersonas ieradās helikopteros. Arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Samits notiek Birgenštokas kurortā pie Lucernas ezera Šveices vidienē. Ieradušies rietum sabiedrotie no ASV viceprezidenta Kamala Harris augstā līmenī pārstāvēts arī Eiropas valstis. Svarīgi, ka ir pārstāvniecība arī no citiem kontinentiem. Sanāksmes mērķis ir ieskicēt plānu taisnīgam un ilgstošam mieram Ukrainā. Ierodoties preses konferencē kopā ar Šveices prezidenti teica Zelenskis. The views, ideas and leadership of each nation. Mums vienlīdz svarīgi ir katras valsts uzskati, idejas un līderība. Viss, par ko šodien samitā tiks panākta vienošanās, būs daļa no mums visiem nepieciešamā miera veidošanas procesa. Es uzskatu, ka mēs visi šeit samitā piedzīvosim vēstures tapšanu. Paldies par atbalstu un lai miers tiek panākts pēc iespējas ātrāk. Slava Ukrainai! Slava Ukrainai! Krievija šajā samitā nav pārstāvēta, tā netika uzaicināta un arī pati paziņoja, ka nemaz nevēlas tajā piedalīties. Pārstāvēta nav arī Ķīna, tomēr pēdējās pāris dienās par savu dalību augstu ārlietu amatpersonu līmenī paziņoja Indija un Saudārābija. Šveices prezidenta Viola Amherda teica, ka saruna šajās divās dienās koncentrēsies uz trīs tēmām – kodoldrošību, pārtikas drošību un humāno dimensiju, proti no Ukrainas deportēto bērnu atgūšanu un kara gūstekņu apmaiņu. Gins Amoliņš, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija no Šveices.